Re, viss ēters ir te! Šo sestdienu risināsies daudzu Latvijas saimnieku visvairāk gaidītais gada notikums – atvērtās dienas laukos, kas šogad notiks jau 9. Reizi. Šis pasākums mudina Latvijas iedzīvotājus, kā arī ārzemju turistus iepazīt Latvijas laukus, tādējādi veicinot vietējo turismu. Kā Latvijas lauku turisma nozarē prognozē šo sezonu un cik daudz rūpju rada augošās cenas un arī ekonomiskā spriedze? Par to tūdaļ intervijā ar Latvijas lauku turisma asociācijas lauku ceļotājas vadītāju Asnāti Ziemeli. Labrīt. Labrīt. Nu, jāsāk droši vien saruna ar to, ka jānoskaidro, kā tad šobrīd sokas lauku turismam. Nu, zinām, ka ziema ir beigusies, tagad droši vien rezervācijām vasarai jau vajadzētu būt veiktam. Kāda tā aina iezīmējas? Nu, mēs šogad sagaidījām ar tādu priecīgu noskaņu, kad viss būs atkal beidzot labi. Un tad februāra notikuma mums ieviesa diezgan lielas korekcijas turismā. Bet man jāsaka, ka lauku turisms atkal ir mazākais cietējis no visas industrijas. Jo mums pārsvarā tiešām ir vietējie turisti, lielākais daudzums ceļotāji. Un jāsaka, ka cilvēki ir atdzīvojušies, grib priecāties un nākt kopā un svinēt neizsvinētus svētkus un ballītes un kāzas un tam līdzīgi. Tā kā cilvēki ir ceļo un mūsu pašu Latvijas iedzīvotāju un arī tuvāko kaimiņu valstu, mēs sagaidīsim. Nu, ar ārzemniekiem, tālākiem ārzemniekiem īpaši tā būs, kā būs šogad, bet jā, mēs laukos esam diezgan lieli optimisti. Mēs redzam jau tās izmaiņas veikalu plauktos un cenu zīmītēs pie jebkura produkta faktiski, kas ir saistīts gan ar degvielas cenām, gan ar enerģētikas cenām kopumā. Elektrības un gāzes izmaksas bez šobām ietekmē visus pastarpināti arī uzņēmējus un arī lauku turismu. Tajā skaitā, kā tas ietekmē jau tagad un ietekmēs nozervē šajā ziņā? Kādas aplēses arī varat veikt? Nu, protams, ka cenas augs arī mūsu nozarē, bet saimnieki apzinās ļoti labi, ka mēs visi esam vienas un tās pašas valsts iedzīvotāji. Mums tie maciņi visiem ir ļoti līdzīgi, un tā cena celšana ir salīdzināma ar iespējām samaksāt. Tā kā es nedomāju, ka tās cenas vismaz šai vasarai augs tik ļoti, ka to nevarētu atļauties. Gluži otrādi saimnieki mēģina turēt tās cenas, kas ir noturāmas tenī pašā līmenī vai celt par 10-15%, nu tā, ka tas nav tik ļoti jūtams. Bet, protams, grūtāk ir ar ēdināšanas pakalpojumu, kur cenas, protams, kad aug tādam pašam kāzu galdam, varbūt, kad tas, par ko tika vienojušies kāzinieki ar saimnieku, nezinu, pagājušo gadu, vairs varbūt nebūs tik viegli paceļams. Mēs zinām, ka arī, teiksim, lauku turismas ir sezonāls, ļoti izteikti Latvijā. Vasarā jānopelna ir diezgan daudz arī visiem pārējiem gadam, tai skaitā rudenim, ziemai. Zinot to, cik varētu kāpt apkuras izmaksas un viss šis sarežģījums rudenī, vai arī tas tomēr nespiedīs vēl zināmā mērā uz cenām, nevis tikai aktuālās izmaksas, bet domāšana par visu gadu kopumā, kurā vasarā ir jānopelna? Nu, protams, kad vasara ir tas, kad mēs nopelnam, bet mēs tāpēc ir brīvais tirgus un cilvēki skatās un saimnieki skatās, cik daudz ir iespējas pacelt tās cenas, lai nezaudētu klientu. Un, protams, ka vajag nopelnīt, bet jāsaka, ka lauki nav tukši un cilvēki ļoti daudz ceļo un ļoti daudz arī grib atpūsties. Tā kā mēs esam ļoti optimistiski un mums sezona rādās diezgan labi. Par atvērtajām dienām laukos, kāda programma, kā tas īsti, cik plaši norisināsies, vai tur ir jāpiesakās, respektīvi, kas cilvēkiem jāzina, ja viņi zina, jā, bija brīnišķīgs pasākums, šogad arī grib piedalīties. Kādā no 9 gadiem iepriekšējiem 8 ir trāpījuši, un tagad šogad noteikti gribētu. Nu, šogad ir vienā dienā viss ļoti koncentrēti, 4. Jūnijā, un protams, kad pieteikties ir vērts, īpaši, ja jūs brauciet tādā lielākā draugu vai ģimenes pulciņā, lai nu, tā nav, kad jūs tur neesiet, nevar tikt klāt, vai ir jau citi divi autobusi varbūt priekšā jau ar skolniekiem vai darba kolektīviem atbraukuši. Pieteikties noteikti ir vērts, bet šogad piedalās arī ļoti daudz saimniecības, 227 kopā,
Un šis pasākums ir ļoti sirsnīgs un, un nu, ļoti, ļoti aizraujuši un interesants programmas, kas šogad ir sākot ar minigolf turnīriem un iecelšanu latgaļu kārtā un, un briežu gaļas burgeru cepšanu un dažādas izprieces, kas varbūt ikdienā nemaz nav tik viegli ne iegūstamas, iepazīstamas un izbaudāmas. Un, un, protams, kad atlaides ir un, daudz, kas ir bez maksas, un, un nu, jā, šī diena ir ceļošanai paredzēta. No, kā es saprotu, tā ir tāda nevis tikai ikdienišķā parastā piedāvājuma parādīšana, bet vēl īpaši sodziņas sagatavošana. Tā, un ir vietas, kas ir tikai šajā dienā atvērtas. Tās nemaz turistiem nemaz tik viegli nav pieejams. Varbūt jūs varat nopirkt to produkciju un atpazīt veikalu plauktos pēc tam, bet jūs neredzēt, kā tā produkcija top un, un kas ir tie ražotāji. Un, un šī diena ir tiešām arī tāda, kur jūs varat varbūt iekāpt lielajos traktoros un, un paskatīties kādā... Kādā veidā notiek mūsu lauksaimniecības ražošana, jā, ko ikdienā jūs nevarat izbaudīt. Tiem, kas pēdējā dienā mēdz pamosties, nu tā kā, ai, jau 4. Jūnijas, tūlīt būs, ja, vēl var pagūt? Bez šaubām, latvieši jau nav baigie plānotāji. Pamostās iepriekšējā rītā un, un vai tādī pašā rītā, un arī tad vēl var paspēt pieteikties un aizbraukt, un vajag tikai braukt un neskatīties uz laika apstākļiem, bet laukos vienmēr ir forši. Drošiņ, ka lauku ceļotāju. Maršrutiņu, jā, lauku ceļotāju mājaslapā došiņu var iet apskatīties visu piedāvājumu. Šķērsvīt ir atvērtās dienas vienkārši. Paldies. Paldies, ka tāds šorīt pie mums. Tik tā saruna par lauku turismu, ne tikai par šo sezonu, kas gaidāma vasarā, bet arī par atvērtajām dienām laukos, kas gaidāmas jau gaidāma viendien šogad. Jau parīt, var teikt. Tātad,